Re, viss ēters ir te! Rīgā ik dienu ierodas arvien jaunas un jaunas Ukrainas bēgļu ģimenes, kas šurp mērojušas ilgas stundas automašīnās, šķērsojot vairāku valstu robežas. Ar divām ģimenēm no Harkivas un Kīivas šodien sarunājās kolēģi Vita Anstrate. Šī mazā meitenīte garo ceļu automašīnā no Harkivas līdz Rīgai mērojusi kopā ar savu mammu. Šodien abas nākušas lūgt palīdzību dzīves vietu un vietu bērnu dārzā. Šodien sazvanījos ar saviem vecākiem un no viņiem sapratu, ka visai iespējams mūsu māju vairs nav. Mēs dzīvojām lielā deviņstāvu ēkā, netālu no vietas, kur notiek karstākās cīņas. Vecāks stāstīja, ka aizvien notiek ļoti nopietnas cīņas un, diemžēl, mums vairs nav kur atgriezties. Kad runā par saviem vecākiem, Kristīna nespēja valdīt asaras. Lielākais sapnis būtu viņus atkal ieraudzīt, atkal satikt. Paldies Dievam, varam ar vecākiem sazināties. Es šodien jau zvanīju un baidījos, vai vispār varēšu sazvanīt, bet viņi ir dzīvi un tas jau ir labi. Aizņemtība, pierakstot meitu bērnu dārzā un kārtojot citas formalitātes, ļauj vismaz uz laiku prātu nodarbināt ar ko citu, ne tikai domām par mājām, uz kurām grib atgriezties, pat ja būs viss jāsāk no sākuma. Mēs ļoti mīlam Ukrainu, ļoti gribam atgriezties. Kaut Dievs to dotu. Visu laiku lūdzamies par saviem vecākiem, par pilnīgi visiem. Dod Dievs, lai viss būtu labi. Nadežda ir no Kijivas, atbrauc ar visu ģimeni, to starp trim bērniem, no kuriem jaunākais ir Zīdainis. Tā sanāca, ka savu trešo bērnu slēd pasaulē trīs dienas pirms sākās karš. Mūs izrakstīja no dzemdību nama un jau nākamajā rītā sāka bombardēt Kijivu. Kopā ar vecmām viņu vīru izlēmām, ka nevilcinoties jābrauc prom. Vēl pirmo kara nedēļu mēs uzturējāmies tālāk prom no Kijivas, bet ar katru dienu situācija tikai pasliktinājās. Arvien tuvāk un arvien biežāk bija dzirdams raķešu radītais droksnis. Tas bija ļoti šausminoši barot bērnu un klausīties, kā skan sirēnas. Ceļš automašīnā ar Zīdaini, kurš ik pēc dažām stundām jābaro un kuram bieži jāmaina autiņbiksītes, izrādījies bezgala grūts. Apstāties nevarēja tik bieži, kā gribētos. Ceļš bija grūts, bet paldies Dievam, ka mēs šurp atbraucām un vismaz naktīs varam gulēt mierīgi. Skaidrs, ka mēs tāpat uztraucamies par visiem radiem un draugiem, kas Ukrainā palikuši, lasām ziņus. Tomēr vismaz bērni vairs nebaidās no katra trokšņa. 8-gadīgo bērnu pierakstīs skolā, 4-gadīgo bērnu dārzā. Vien ar domu un cerību, ka īslaicīgi ilgi nē. Latvija mūs uzņēma ļoti draudzīgi, bet es ceru, ka tikai uz pāris mēnešiem mēs varēsim braukt atpakaļ uz mājām. Liels paldies! Paldies jums! Veiksmīgi! Vita Anstrate, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.